119 bērniem, kuri dzīvo SOS bērnu ciematos Īslīcē un Valmierā, kā arī citiem bez vecāku aprūpes palikušajiem, būs iespēja apmeklēt vasaras nometnes. Tajās viņi mācīsies, sportos atpūtīsies, attīstīs savus talantus un iegūs jaunus draugus. Lai to varētu īstenot, šomēnes tika savākt vairāk nekā 40 tūkstoši eiro. Turpina Ilze Daukanta Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Vasaras nometnes, kas notiks vairākās vietās Latvijā, daudziem bērniem ir sapnis. Tā ir iespēja izrauties no ikdienas. Turklāt šie bērni saņems ne tikai nedalītu uzmanību no pedagogiem, bet arī dažādas mācību un izklaides iespējas. Šī gada akcijas mērķis ir bijis tieši šiem SOS bērnu ciemata bērniem sagādāt iespēju doties uz viņu vecumam un interesēm atbilstošām bērnu vasaras nometnēm, lai viņi tur varētu mācīties, attīstīt savus talantus, lai varētu interesanti un vērtīgi pavadīt laiku savu vienaudžu lokā. Pagaidām vietas, kur notiks nometnes, vēl tiek piemeklētas. Tāpat jāatrod arī pedagogi, kuri nodarbosies ar bērniem. Lai šo varētu realizēt, aprīlī tika vākti ziedojumi. Divu dienu laikā, klauvējot pie apkārtējo iedzīvotāju durvīm, 100 jauniešu savāca 43 tūkstošus eiro. Tieši tas, ka jaunieši piedalās šādā ziedojuma vākšanas akcijā, arī ir zināmā mērā kā skola, atzīst kampaņas rīkotāji. Jauniešiem tā ir iespēja iziet ārpus komforta zonas un tajā laikā to darīt ar labu mērķi. Protams, tās reakcijas arī dažādas. Lielākā daļa latviešu nav pieraduši, kad nāk tā kā pie durvīm kaut ko vispār piedāvāt, un tad reizēm tie skatien, un tad neusticās, un tad pajautā, vai tiešām tā naudiņa aizies tur, kur viņai vajadzētu aiziet. Un tad tā ir tā lieta, ko studenti atkal grib tieši iemācīties, kā iziet ārpus komforta zonas un pārvarēt bailes. Man ir trīs bērniņi, mēs parasti nododam drēbītes, kas mums ir palikušas par maziņu. Kad ir akcija, kad maz nodrošinātām ģimenēm priekšskolas vajag tur, zīmulīšus, flomasterus, tad mēs arī sapērkam un nododam. Tā kā es domāju, ka tas ir ļoti pozitīvi, ka cilvēki palīdz un iesaistās. Šādas akcijas Latvijas SOS bērnu ciematu asociācija organizē ar mērķi palīdzēt bērniem, kuri zaudējuši bioloģisko vecāku apgādību un kuriem dzīves sākums nav bijis viegls. Mums, protams, ir arī prevencijas virziens, kur mēs strādājam ar sociālā riska ģimenēm, un tad mums ir arī virziens, kur mēs palīdzam audžu ģimenēm, adoptētājiem un aizbildņiem Latvijā. SOS bērnu ciemati Latvijā darbojas 25 gadus. Divos SOS ciematos Īslīcē un Valmierā SOS ģimenēs šobrīd aug 120 bērni, kuri zaudējuši savu bioloģisko vecāku gādību. Katrā no ģimenēm aug 4 līdz 6 bērni. Par viņiem ikdien rūpējas SOS mammas vai SOS vecāku pāri. Ilze Daukanta Stērģe, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.